Sestdienas rītā redzamā esi gardēdis. Valdīs ritms, katliem pannām un džambām rībot virtuvē rosīsies Nils Īle. Tā ir diezgan neārstējama slimība. Kā integrēt afrikāņu saltējumu latviešu virtuvē? Un kāpēc saldās biezpiena klimpas kļūst par tramīgajām? Jūs uzzināsiet redzamā esi gardēdis. Tink tiki tātā. Bum puku pagatā. Tink tiki tātā. Bum puku tagatī. Jau sestdien 10. TV3 piedāvā Kurzemes gaļsaimnieks un veikali Iki.